Re, viss ēters ir te! Nosodījām Krievijas iebrukumu Ukrainā un nosaucām Krieviju par agresoru valsti, lai gan partijām par to nebija vienprātības. Tā par saskaņas neveiksmi Saeimas vēlēšanās saka nu jau bijušais partijas līderis Jānis Urbanovičs. Šodien partija ievēlēta jauna vadība. No saskaņas kongresa ziņo Madara Līcīte. Partijai saskaņa šobrīd nav vieglākie laiki. Tas reitings svārstās ap 3%. Partijas popularitātes kritums, kas sākās kopš skandāliem un varas zaudēšanas Rīgas domē, strauji turpinājās aizvadītajās Saeimas vēlēšanās, atstājot saskaņais 5% barjeras. Es zinu, ka kļūdām ir vārds un uzvārds. Veiksmēm nē, bet neveiksmēm vienmēr. Es esmu jūsu neveiksme. Nemeklējiet citu. Kā lielāko kļūdu Urbanovičs minēja to, ka pērn 24. Februārī, kad Krievija iebruka Ukrainā, viņš nostājies konkrētā pusē, zinot, ka partijas valdes vidū šajā jautājumā nebija vienprātības. Daži uzskatījuši, ka labāk būtu paklusēt, padomāt, nogaidīt, taču viņš nevarētu sev piedot, ja nebūtu paudis skaidru nostāju. Tas, protams, nobiedzināja prom mūsu lielu daļu vēlētāju. Tādu vēlētāju, kuri uzskata, ka par Krieviju, par Krievijas varu, neatkarīgi no tā, ko viņi dara un kādu viņi ir, var tikai labu vai neko. Urbanovičs arī aicināja partijas biedrus cienīt valsti. Vairāk cieņas latvietībai, vairāk cieņas Latvijai un nav cita ātrāka soļa, kā runāt bieži ar latviešiem latviski un demonstrēt šo te cieņu ar valodas zināšanu. Jūs redzēsiet, kā dzīve mainīsies, kā pašiem paliks labāk. Par krīzi partijā daļu atbildības uzņēmās arī eiroparlamentārietis Nils Ušakovs. Viņš savu uzrunu sāka ar atvainošanos par to, ka partija ir zaudējusi formu un nav uzdevuma augstumos. Mums Latvija tagad, ka nekād ir vajadzīga savstarpēja pacietība un ījūtība un sapratne. Un sapratne par to, ka dažas lietas prasa nedaudz vairāk laika nekā varbūt. Mums visiem gribētos. Partijas pieļautās kļūdas uzskaitīja vairāki debatētāji, pārvietot lēmumu pieņemšanu šaurā lokā. Šādu vadīšanas konstrukciju sauc par autoritāru. Tiek radīta motivācija, ka visos lēmumu pieņemšanas līmeņos nostiprinātos cilvēki, kas gaida norādījumu un neko pašu nepiedāvā. Kongresā izskanēja mudinājums saskaņai palikt pie sociāldemokrātiskajām saknēm un rūpīgi izraudzīties sabiedrotos. Runa par iespējamu bloku ar Šlesera partiju. Šlesers simpatisks cilvēks, viņš nav nacionalists, kas ir ļoti būtiski, bet viņš ir labējs konservatīvas partijas līderis, kas ir slavena ar savu antivakserismu un homofobiju. Vai un kā mēs varam saglabāt savas sociāldemokrātiskas vērtības, kļūstot par šādas partijas jaunāko partneri? Veicot izmaiņas statūtos, saskaņu turpmāk vadīs trīs līdz priekšsēdētāji. Aizklātā balsojumā partijas vadība tika uzticēta Nilam Ušakovam, Regīnai Ločmelei un Andrim Marozovam. Saskaņas vadība apņēmusies 100 dienu laikā tikt skaidrībā, kā partiju izvest no krīzes. Madara Līcīte, Olavs Peršavics, Latvijas televīzija.